Man sauc Gustavs, man ir 16 gadi, mācos Jāņa Čakste Liepājas 10. vidusskolā, 10. klasē. Pa pirmo pasaules karu zinu tikai tik, cik skolā ir mācīts. Pa pamatskolā un vidusskolā vēlētos filmēties šajā filmē, tāpēc, kad komandas biedri piedalās un būtu laba pieredze. Un esmu filmējis tikai tādās maziņās videoklipos un jā, tā kaut kā. Un vēl smadzi. Jā, es esmu beigāšais.